Patiešām daudzreiz mūsu ziņu raidījumos esam atgādinājuši, kāpēc svarīgi balsot, izmantojot šīs pilsoņa tiesības un izpildot arī pienākumu. Iespējams, kādreiz var noderēt arī cita, daudz ikdienišķāka motivācija, vismaz iesākumā. Piemēram, mazākie jūrmalnieki zina, ka uz vēlēšanām 2206. Iecirknī vērts iet arī kāda ļoti salda iemesla dēļ. Par aploksnes iemešanu vēlēšanu urnā iecirknī strādājošais Pēteris Ciparovičs viņus vienmēr cienā ar konfektēm. Pēteris uzskata, ka bērnos ir jāieaudzina patriotisms un dara to iespaidīgi. Karoga krāsas žaketē, kas šūta speciāli vēlēšanām. Turpina Aija Kīnce. Pagaidām te vēl ir nosacīts miers, bet to litrī vēlētāju bulduros vērs 206. Iecirkņa durvis. Jau 16. Gadu viņus sagaida vēlēšanu komisijas loceklis Pēteris Ciparovičs. Man ir pirmās pagasta sievas sindroms. Tas ir, es vienmēr gribu būt pirmajās rindās. Vai no tas ir labi vai slikti, es nezinu, bet skolā es vienmēr biju pirmajos solos, augstskolā tāpat. Un visos citos darbos es neesmu vienaldzīgs. Vēlmi iesaistīties iecirkņa darbā Pēteris sajūta pensijā, bijis par maz aktivitāšu. Bija Jūrmalas avīzes sludinājums, lai piesakās darbam vēlēšanu komisijā. Nu, protams, es biju piesekretāris un pieteisos. Viņš novērtē arī to, ka par darbu iecirknī maksā algu. Vēl Pēteris vienmēr aicina bērnus audzināt patriotiski un lūdz, lai aploksnes urnā met tieši viņi. Balvā vienmēr ir sūkājumās konfektes bārbele no kristāla trauciņa. Tā ir Pētera firmas zīme. Tad es no aizmugures izņemu lūdzu, un viņam ir pārsteigums. Vienreiz bija interesanti, puisis gribēja ar visu bļodiņu ņemt. Un tad tētis teica, vai, to tā nē. Es ņem piedāvāju konfektīti, viņš paldies, paņem. Es saku, varbūt tajā mājās brālis ir. Viņš saka, jā, brālis ir. Es saku, paņem brālim ar. Viņš paņem otro konfektīti, saka, bet brālim ir māsa. Un tad viņš vēl paņēma trešo konfektīti, un mammai bija lielie smiekli un prieki, ka tas, bet puisītis ļoti droši uzvedās. Nu, nezinu, vai viņš šogad ar atnāks vai ne, pagājušo reizi viņš bija. Un tad daudzi vecāki pēc tam man saka, ka bērni ir atgādinājuši, šodien ir vēlēšanas, jāiet uz vēlēšanām, tur konfektes ar vēl dos. Otra viņa firmas zīme ir patriotisks uzvalks. Pabeidzis iecirkņa priekšnieka palīga darbu un saņēmis uzaicinājumu uz nākamajām vēlēšanām, Pēteris nolēma, ka jāšo jauns uzvalks. Kāpēc ne uz šo žaketi karoga krāsās ar visu vesti, jo tad būs tās ļoti elegants uzvalks, teiksim, piedaloties vēlēšanās. Nu, lūk tā, nu, vēlēšanu komisijas iecirkņa vadītāji bija lielā sajūsmā par to, un ne tikai viņai. Viņš novērojas, ka vīri un sievas atzīmes izdara tā, lai otrs neredzētu. Joki bijuši arī ar novērotājiem, vienrunāja vācu valodā. Un tad es viņiem nācu klāt sveicinās vācu valodā, kur es nedaudz māku, un mēs tā gudri aprunājāmies. Bet tad viņi burtiski pēc 2 minūtēm teica, ka te viss ir hordnunk, un gāja projām. Atceros, vienreiz bija gadījums, ka viens cilvēks bielis aploks ne pilnīgi visus tos taloniņus. Tad ir ar 2-3 taloniņiem, ja? Nu, naudu neatceros, naudu mums nepiedāvā. Un tāpēc, ja runā pa balsu pirkšanu, tā, te nu viņas nav nopērkamas, tas ir tā kā bankā. Vēlēšanas, tas es domāju, ka tas ir katra Latvijas pilsoņa pienākums nākt un darīt to. Jo kas gan cits mums vietā to darīs? Ja šodien gribat balsot Jūrmalā, vēlēšana iecirknī Edinburgas prospektā 75, jūs gaida Pēteris Ciparovičs karmīna krāsas uzvalkā un ar konfekšu trauciņu mazajiem palīgiem. Aija Kīnce, Ivo Žabickis, Latvijas televīzija.